labs rīts Latvijā un labs vakars no Newport Beach, Kalifornijā. Šodien bijām uz vienu tādu restorānu, saucās Noble. Viņš tāds Japāņu virtuves Michelin zvaigznes, neteiksim tur ir, bet, viņš ir slavens pasaulē ar to vairākās vietās, viņa tāda ķēde ir, un tur bija tāda interesanta lieta, ko mēs pamanījām, mēs vairāk sarakstījām, interesanti vērot, protams, viņš ir ļoti augsts klases restorāns, un mēs viņu bijām plānojuši savu šī gada 50 gadu jubilejas ietvaros, mums ir tāda pāris pieturas punkti, ko mēs gribējām sev atļauties piedzīvot, un esot šeit Newport Beach, zināju par to, ka tāds restorāns ir, un mēs arī speciāli šodien tur ļoti laicīgi ir jātaisa rezervācija, jo viņi diezgan ātri izķer, un tad mums šī reizē gadījās tāda interesanta lieta, ka tur visiem viesmīļiem bija arī viena viesmīlīte, kas mācījās vēl tikai. Viņa vēl nebija, pielaist pie šprices, viņa varēja redzēt, ka viņi mācās. Un kā tu varēji redzēt, bija tas, ka viņa bija pielikt uzticēt vienai jau esošai viesmīlei, un viņa visu laiku viņai sekoja. Burtiski, 2 metri, 3 metri attālumā, visu laiku, un tie viesmīļi visu laiku staigā, visu laiku atrodās kustībā, un nav tur tā, kad nolīduši kaut kādā stūrītī, vai ne, un tu tur savā starpā čupojās vai kaut ko skatās telefonu. Nē, visu laiku kustās, visu laiku kaut ko dara, un tā mācekle, viņa 2 metrus, būtībā 2 metri, kā tā viņas vadītāja iet, tā arī tā māceklīte iet. Kā pagriežās, tā māceklīte arī tur kaut kur stāv, un pēc tam seko līdzā. Tas bija tik interesanti vērot to, un mēs ar Gunitu pārunājām, viens no personāla vadības tādiem knifiņiem, kas mums ir ļoti, ļoti palīdzējis, ko mēs savā laikā iemācījāmies no Denijas Johnsons, ir saucamais tāds 3 meeting plan. Ļoti daudz, kur pieņemot personālu darbā, jaunu personālu, ir 2 kļūdas. Vai tiek izveidots bērnu dārs, vai ir bērnu nams. Bērnu dārs ir tādā gadījumā, kad visu laiku tiek iestaigāta taciņa, kad, ja kaut kas ejam prasīt tikai priekšniekam, ejam prasīt priekšniekam. Un cilvēki nekad nekļūst, viņi būtībā nekļūst patstāvīgi. Un tad ir otrs, kur ir tas bērnu nams, kad, kur tev ir darbiņš, ej dari, kas saka, lai izdodās. Un nav netiek sniegt nepieciešamā palīdzība, lai veiksmīgi iešūpotu to jauno darbinieku, jauno kolēģi, veiksmīgi tajā veidā, kādā uzņēmumā līdz šim sekmīgi ir darīts lietas, bet būtībā tiek atstāts tādā minēšanas variantā. Ko savukārt Denija Johnson mācīja, viņa mācīja par to, ka ir vajadzīgs 3 meeting plan. Pirmajā reizē, un mēs to ļoti labi. Un citās, kā kurā profesijā, citās profesijās tas varbūt ir 3 meeting plan, citās varbūt tas ir 2 meeting plan, 2 reizes, ka tas, 2 pakāpju programma, citur varbūt tās ir 4 vai 5, bet būtībā ļoti konkrēts tāds nogrieznīts ir. Un tas 3 meeting plan, mums viņš ļoti labi darbojās, ka mēs viņu skatījāmies uz sales, un mums tajā laikā, kā skolē, mums bija tāds viens sales pārdošanas instruments, kur mēs tādas prezentācijas. Mēs bijām apguvuši 2008. gadā jaunu metodi un atveduši uz Latviju valodu apguvējām, kā rezultātā mēs saviem klientiem viņu prezentējām šo jauno metodi. Un tajās prezentācijās, tas ir pārdošanas mehānisms, instruments. Un tur bija tā, pirmajā reizē, pieņemam darbā jaunu kolēģi, un tad pirmajā reizē tas jaunais skatās visu, ko tas vecais dara, tas, kurš ir kolēģis pieredzējušies. Tad jaunais tikai vienīgi skatās. Un katrā prezentācijā tur ir 2 daļas, ir vieglā daļa un ir sarežģītā daļa. Nākamajā reizē tas jauniņais, viņš dara vieglo daļu, un pieredzējuši vecais kolēģis pilda to sarežģītāko. Tā sarežģītākā ir parasti
prezentācijas tad galā noslēgumā novadīt uz to, ka tiek izdarīts kaut kāds lēmums no tiem cilvēkiem, kas tur ir atnākuši uz prezentāciju un iepazinuši metodi, iepazinuši kompāniju, mēs esam pārbaudījuši viņu zināšanas, tad, protams, nākamais solis, ja mēs vienkārši izklaidējām, tagad tu zini, kurā līmenī tu esi, vai ne, un cik tev vēl ceļš jāiet tālu, ir kaut kāds jau arī solis jāmudina cilvēku neatlikt to lēmumu, bet iet un pilnveidot savu zināšanas. Tieši, tas sales pārdošanas darba kodols jāizdara. Ja? Un tas nav vienkārši. Tur jāmāk tas ir darīt. Pirmajā daļā mums vairāk bija tāda vēsture par to, kāpēc mēs tādu metodu izvēlējamies, kāds tur tas stāsts, un mums ir tiešām fantastisks stāsts viņam. Un tad trešajā reizē jauniņais dara pilnīgi visu, gan vieglo daļu, gan sarežģīto daļu, un vecais kolēģis sēž stūrītī un māja ar galvu. Tad, kad prezentācija ir beigusies, tad varbūt kaut ko pasaka personīgi, kad visi klienti ir aizgājuši projām, tad pasaka, ok, tas un tas tu izdarīji pareizi, vai to un to tu vajadzētu izdarīt labāk. Un, ja pirms tam ir bijusi iespēja arī kaut ko, šī konkrētajā kontekstā noskatīties kādu prezentāciju, kur tas, vai kādu video, kur jau tas ir darīts, un iepazīties vairāk ar to struktūru, tad tam jauniņajam patiesībā pēc tā 3 pakāpju iešūpošanas mehānismu diezgan viegli paliek jau sākt savu darbiņu darīt pastāvīgi. Jo, ja tas ir šādā kontekstā, ja tas ir 5, 6, 7, 8 reizes, tad tiek uztaisīts bērndārs, jo cilvēks nekad nenostājās uz savām kājām. Bet visbiežāk, jo ir tas otrs variants, kur ir bērnams, ja, kur tiek atstātas nekotie klienti, mēs tur sakam to, sakam šito, lai tas saka, lai veicās. Un cilvēku netiek sniegt pietiekami daudz informācijas. Un tas bija tā interesanti vērot, kā pasaules līmeņa restorānā, šāda te nians, kā iešūpo tos jaunos kolēģis, un ka viņi, tiešām interesanti bija vērot, kā viņi pārsoļas, es tās savas vecākās kolēģis pieredzējušākās visu laiku sako visur. Viņi neko nedara. Viņi šķīši neaiztiek, viņi galdiņi neslauka. Viņi tikai vienīgi sako un skatās, kā viņi dara. Seko un skatās, kā viņi dara. Un tas bija tāds vēlreiz papildus foršs tāds atgādinājums, kā ir jāiešūpina tie savu jaunie kolēģi. Jo tā ļoti daudzos biznesos patiesībā tas ir viens no tādiem klupšanas akmeņiem kaut kur, kā kurā valstī, bet plus mīnus 60 līdz pat 80% no mazā biznesa ir vienītī. Un liela daļa no tā, kāpēc tas biznes ir vienītī, ir tāpēc, kad ir bijusi vilšanās, cenšoties atrast kaut kādus savus sev aizvietotājus vai komandas paplašinājumu, vēl darbinieks. Un tad ļoti daudz pēc tam uzņēmēji, paliek pie tāda viedokļa vai priekšstat, ka, zin, kā labs darbinieks atrast grūti, vai nav iespējams, un to tikai tos, kurus pieņem darbā, tie visi salaiž dēlī. Tāds nav. Nav vienkārši zināšanas par to, kā veidot personāla atlasu, un pēc tam vēl svarīgais moments, tad, kad kaut kas ir atrasts, kā to iešūpināt pareizi tajā konkrētajā profesijā vai arodā vai amatā, tajā uzdevumā, kas tiek uzticēts, lai būtu tad attiecīgais rezultāts. Un tas ir tāds, kas Indra saka, es lasu komentārā, kad es šo esmu redzējuši abrīnojumi, cik labi tas strādā. Un pat arodu skolas Vācijā piekopa šo taktiku. Un liekas, tā nav nekāda raķešu zinātne, bet tā noteikti ir lieta, kas ir pamanīta, kas ir piefiksēta, kas netiek minēta un kas ir kaut kādā aprakstā. Mums ir tādu kolēģi, mēs viņus, tad, kad pieņemam darbā jaunos, šis ir mūsu uzdevums, ko mēs darām. Un, protams, kam varētu likties, bet paskaidro, jāliek tur, jānoslauk tas, jāizdara tā, jāizdara šitā. It kā jā. Bet tad vēl ir ļoti daudz lietas, kuras tu uz papīra nevar uzrakstīt. Tajā restorānā, piemēram, arī varēja uztaisīt aprakstu. Klientam izdara tā, tad tur izdara šitā, tur 20, 30 lietas, kas būtu jāņem vērā. Un it kā no vienas puses viņas tur ir uz tā papīra. Bet tad ir vēl ļoti daudz lietas, kuras tu nesarakstīs tik, vienkārši uz papīra, ja? Un kā tad norēģēt? To tu mācies, savēlcies un sasūcies, tad, kad tu esi tam vecākam kolīģim astē. Kad tu sēdi blakus, kad tu klausies, mēs arī, mums pārdošanas
komandai, mums ir tā, ka mēs ierakstam savu pārdošanas zvanus, un pēc tam mēs viņus, tas ir, paliek tikai iekšēji lietošanai, dažus no viņiem pārējos mēs izdzēšam, bet tās dažus, kur ir kaut kādas anomālijas, vai tipiski ļoti labs rezultāts, ja, mēs dodam jaunajiem kolēģiem klausīties. Kur tāda saruna bija, un tā tas aizgāja, un tajā sarunā bija tas labi, vai tajā sarunā nebija tas kaut kur netika veiksmīgi, ja. Un tas jaunais kolēģis, viņš var sasūkties tās zināšanas vairāk nekā tad, kad ir kaut kas sarakstīts uz papīra. SOP, jeb Standard Operating Procedures, ja pamatdarbība apraksts, viņi ir vajadzīgi. Viņi absolūti nav seksīgi, viņas vienam nepatīk rakstīt tādas instrukcijas, bet viņas ir ļoti vajadzīgas. Bet vēl ir vajadzīgs karāties astē. Karāties astē, jo tad tas veiksmes koeficients pie jaunu kolēģi iešūpināšanas ir daudz augstākā mērā. Ja, tas tāds, ko paskatīties un padomāt pie tā, kad tev būs iespēja veidot komandu un paplašināt komandu, lai tu ņem vērā to, ka tiem jaunajiem nevajag tikai vienkārši pateikt tas. Protams, ir profesijas, kur ir vienkārši, zemens jālasīt, tur, nezinu, vai veselu dienu jākarājās līdzāk kādam, lai tu mācētu zemenīt noraut, ja ne? Bet tādos darbos, kur ir vairāk nekā tikai zemeni jārauj, tur ir vajadzīgs karāties astē. Un tas rada to, te Nobu, te Nobu ir tā, kad var paskatīties Newport Beach, Nobu, N-O-B-U, Nobu. Un tur ir tā interesanti, kad tu iekšā, kad tur viesmīlis viens sagaida, un viņš saka, ok, labi, es jūs vedīšu uz pie jūsu galdiņa, un tur ir tā saucamā open kitchen, ja, kad atvērta tipu virtuve, kad var redzēt, ko tur tie pavāri visu taisa, un tas viesmīlis, ka viņš ved, viņš tur japāņu valodā, viņš kaut ko pasaka, tur cik saprot, kaut kas jauns viesis klāt, vai es sveicināts, vai kaut kas to nezinu. Un tas viesmīlis pasaka, un pēkšņi visa virtuve un arī apkārt esošie viesmīļi arī pasaka, tur, es nezinu, kāds varētu papētīt, kas tieši tas pa teicieni ir, bet, cik es saprotu, sasveicinās kaut kādu foršu. Un tie tur arī visi restorāns pasaka, jā, tie darbinieki. Un tas uzreiz tev tā, ok, jā, čau visiem, jā. Un tas salauž tādu ledu un liek jau uzreiz tam klientam justies vēl labāk. Tā kā, tas bija tāds interesants piedzīvojums ar Nobu. Vēl pāris lietas, kuras mēs tur piefiksējām, kuras varbūt pastāstīšu vēl kādā citā reizē, bet vakar es aizmirsu, vakarienes iepriekšējā radījumā es aizmirsu piebilst vienu svarīgu niansi, kur tad ir tās 2-3 reizes vairāk. Tas bija vakardienas iepriekšējā raidījuma virsraksts. Redzēju, tajās vakariņās, kurās mēs bijām, tur nebija studenti, un mēs neēdām roltons. Tur bija daži uzņēmēji, daži uzņēmīgi cilvēki, bet, un kas ir interesanti, kā jau amerikāņiem, visi arī bija amerikāņi, viņiem tas nav bijis retums kaut kur aiziet kādreiz kaut kur paēst, īpaši šī te laikā, ja, un samaksāt kaut kāds 200-300 dolāri. Bet tāpat laikā neviens no viņiem nebija pakāpis uz to, ka viņi varētu kādreiz apmaksāt viņus rēķinu, kas ir ap 1000. Un redzi, tas ir, un tur ir tā nianse. Latvijas kontekstā tas atrāvums ir lielāks, bet tie, kas savā personīgajā dzīvē ir piedzīvojuši tos 2-3, tev pietiek tikai kādreiz sasparoties reiz 2 vai reiz 3, lai tu būtu pavisam citā līgā. Tas ir, piemēram, sportā. Ja? Ir daudz cilvēku, kas ir skrējuši, piemēram, tos pašus 10 kilometrus vai pat varbūt 15 kilometrus. Un, lai tu noskriet maratonu, kas patiesībā, tas ir diezgan interesants piedzīvojums. Tev ir jāsasparojas 2-3 reizes, tev nav 10, tev nav 50, ja? Tas ir 2-3 reizes, pakāpē jāsasparojas. Un tas ir tāds, dzīvē vēl ir kaut kādas lietas, kur ir cilvēki, kas, ja paskatās to ieguldījumu, pūles,
kas ir dažkārt kaut kur ieliktas kaut kādā darba kontekstā, vai tas ir mārketings, vai pārdošana, vai personāla atlases. Ja. Un tas ir, tur ir katrā industrijā savu standartu un kaut kāds savs nianses, bet tas izcilais rezultāts bieži vien tiek sasniegts nevis reiz 10, bet tikai reiz 2 vai 3 vairāk. Tikai 2 reiz 3 vairāk gudrāk, piemēram, izdarīt kādu lēmumu, tikai reiz 2, reiz 3 skatīties vairāk un analizēt kādā veidā tu vari pielikt kaut kādus ciparus un procentus pie peļņas rādītājiem vai pie personāla, piemēram, atlases veiksmes koeficienti, ja, tā arī tāds svarīgs cipars, kam ir jāsako līdzā, kāds ir tavs, visam personāla atlases, šis te sakarīgu cilvēku atrašanas procents, ja, un 10 cilvēki jāpieņem darbā, nezinu, tik un tik kandidāti, un tik bija labi, un tik atkrīt, vai palaid pēc tam vēlāk mājās, ja, vai arī cik ilgi viņi nostrādāja. Tas arī ir ļoti svarīgs, un tur bieži vien pie tā visa procesa ir nevis, lai būtu tiešām mega izcils rezultāts, tur nav jāriezina ar 10 vai ar 100. Ļoti bieži pie tās mega izcilības īpaši kaut kā ir tikai 2 vai 3 reizes vairāk. Līdzīgi kā šī gadījumā ar to Nobu restorānu, ja? Jā, tur ir ņemtiņš pišķiņ vairāk. Ir. Es nezinu, cik dienas tas jaunais viesmīlītis karājās astē, bet noteikti neviena. Noteikti tas ir vairākas dienas. Un ļoti daudzos uzņēmumos mazajos tādas lietas nenotiek. Un tāpēc tas rezultāts ir viduvējs. Kaut kad ieguldījums nav maziņš tāpatās. Attiecībā uz finansēm, ja, algām, un pēc tam, kad jāskrien, jo varbūt jādzēš kaut kādu ugunsgrātu, jo tas jauniņais nav zinājis to, kas ir jādara. Bet 2-3 reizes vairāk ieguldot, tu saņem pavisam citu rezultātu. Un tāds. Ok. Paldies par šo rītu. Ejam darbojamies. Un rītā arī tiekamies no šeit vēl no Newport Beach, Kalifornijā, un pēc tam jau būs mums ceļš vēl tālāk uz Las Vegas, kur mums ir konferences, nevis izklaides, bet konferences. Ko? Ejam daram un tiekamies rīt.